Re, viss ēters ir te! Sens atkal top aktuāls. 19. Gadsimta kuģa vrakam, ko nesen atrada Daugavgrīvas pludmalē, piešķirts jaunatklāta kultūras pieminekļa status. Šādu lēmumu pieņēmus Nacionālā kultūras mantojuma pārvalde. Tuvākajā laikā atradumu vietu izpētīs ar georadaru, un tas ļaus spriest par vraka patieso izmēru un lemt, kā rīkoties tālāk. Stāsta Judīte Čunka. Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldes speciālisti atzīst. Atradums ir vērtīgs. Eksperti secinājuši, buru kuģis ir vismaz 150 līdz 200 gadus sens. Turklāt tik liels un labi saglabājies fragments pēdējos gados nav uziets. Vrakā ir redzams ļoti daudz mazas vara nagliņas, ar kurām ir bijušas savulaik piestiprināts vara plāksnes pie šī kuģa borta. Mēs zinām, ka šāda praksi sāka piekopt britu flote 18. Gadsimta 80. Gados. Vēlāk tas sievieši arī citviet Eiropā un pasaulē. Šis kuģis ir ticis izmantots vai tāltirdzniecībai uz siltajām jūrām, vai arī kā kara kuģis, jo kuģis, kas teiksim tā, tika izmantot tikai Baltijas jūrā ar šīm varplāksnēm neapšū. Par to, ka Daugavgrīvas pludmalē jūra ir atsegusi vraka fragmentu, pirms divām nedēļām kultūras mantojuma pārvalde un Rīgas brīvostu informēja biedrība Bolderize grupa. Viens no pirmajiem atradumu pamanīja Jurijs Šendeļevs. Es sen interesējos par nogrimušiem kuģiem. Reizem pēc vētrām mēs ejam un skatāmies, ko jūra izskalojas, un te ejam un smiltīs redzams gabaliņš apšuvuma. Izrādījās, ka tas ir vismaz 12 metrus garš un 3,5 metrus plats. No ozola koka būvēts kuģa borts apšūts ar masīvām un biezām plankām. Tas turpinās kāpu virzienā un ir zem jūras līmeņa. Mēs redzam tikai viņa ārpusi, mēs neredzam otru pusi. Mēs redzam, dažos sānos ir nedaudz atsegušās arī kuģa ribas. Ja brangas, pie kurām šie dēļi masīvie ir stiprināti, arī tās ir ļoti liela izmēra. Tagad, kad vrakam ir piešķirts jaunatklāta kultūras pieminekļa status, to plāno izpētīt ar georadaru, lai noskaidrotu patiesos izmērus. Rīgas brīvosta un kultūras mantojuma pārvaldes speciālisti vienojās. Lai vraku pasargātu no strāvis saīršanas saulē un gaisā, pareizākais ir atradumu atkal aprakt, līdz būs skaidrs, kā vraku izcelt un nodrošināt konservāciju. Nu jā, tad ir jautājums, kā mēs tālāk ar šo fragmentu rīkojamies, vai mēs viņu mēģinām eksponēt, vai mēs viņu mēģinām saglabāt tur uz vietas, kur viņš pašlaik ir. Rīgas brīvostas pārvalde soli meklēt iespējas, kā šo senetnes liecību saglabāt. Pašreiz ir pārāk daudz neskaidrību, lai runātu par konkrētiem plāniem un cik tas varētu izmaksāt. Bet atraduma vietu uzmanīs ostas policija. Citur Eiropā šādus vrakus eksponē un par to saglabāšanu gādā jūras muzeji, taču Latvijā šāda muzeja joprojām nav. Judīte Čunka, Aigars Kavaļevskis, Latvijas Televīzija.